Re, viss ēters ir te! Smaržo kā rozes, bet nedzeļ. Rozes bez ērkšķiem. Tik tālainu salīdzinājumu izpelnījušās peonijas, kas pašlaik piedzīvo īstu selekcijas revolūciju un atkal tiek celtas goda vietā. Dabas muzejā sāksies gadskārtējā peonija parāde, kas ilgs 3 dienas un stāsta Judita Čunka. Daba šogad ļoti steidzas un agrīnās šķirnes jau paspējuši noziedēt, saka Andris Berkins, kura saimniecībā Tērvetes novadā aug 250 šķirņu peonijas. Daudzas vairs nelīdzinās tām smagajām rozā ziedu bumbām, kuras ziedēja vecvecmāmiņu dārzos. Taču telpu piepilda tas pats senais, liegi saldenais peonijām tik raksturīgais aromāts. Cita krāsu palete, ar citu notoņu, trīs krāsainas, dažādiem izmantošanas nolaukiem sakot no akmenes dārzes, kas ir 30 cm konteineros vai miniatūrās peonijas, dažādas eksotiskas ir un arī klasika, protams, ir ļoti iecienīta. Nu, tagad modē ir tā saucamās strīpainās, jeb eksotiskās, ar strīpām, ar punktiņiem, ar marmurēmi, zaļu ziedu. Visiem patīk Henry Bokstos. Redziet, liela ļoti. Jā, liela ļoti. Tālāk latviešiem visvairāk patīk Tāra Bernāra. Redziet, jā. Tas jau ir 100 gadi un vecmāmiņam patikušas un arī šodienas. Šo puķu atmode sākās pirms 10-20 gadiem un tagad turpinās ar jaunu sparu. Pateicoties selekcionāru pūlēm, peonija atzimusi un kļuvusi par modernu ziedu. Ceriņkrās konkrēti šī. Saucās First Arrival. Ceriņkrās. Jā, ja trūks tikai zilā krāsa peonija tagad, bet šī ir izcils selekcijas sasniegums. Kā stāsta kolekcionārs, drīz Latvijā varētu parādīties pasaules selekcionāra radītie brīnumi, kuri jau esot nonākuši līdz Vācijas kolekcionāru dārziem. Būs ļoti liela izcils sasnieguma krūma peonijas selekcijā, kur, piemēram, līdzīgi tā kā rozē uz vienstumra augstumra rozes, būs tā arī pieno peonijas, ja, krūma peonijas tāds. Tālāk būs peonijas ar izteiksmīgiem plankumiem. Nu, un cerams, ka parādīsies krūma peonijas ar pat šķīvi lielumā 30 cm. Savulaik pasaules apceļotais Marco Polo peonijas esot nodēvējis par kāposta izmēra rozēm. Mūsdien selekcionāri ir radījuši peonijas, kuras tiešām smaržo kā rozes. Ļoti patīk, skaisti smaržo, tik daudz krāsu. Man ļoti patīk šis amerikāņu korāls. Tāda ļoti neparasta peonija, laba forma, lakoniska. Peonija audzētāja kolekcijās ir vairāk nekā 1000 šķirņu. Izstādē Dabas muzeja apskatām šķirnes, kuras ir pielāgotas ziedēšanai un augšanas apstākļiem Latvijā. Judita Čunka, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.